Jāņem vēl vērā, ka šajā rītā valsts austrumos braukšanas apstākļi ir sarežģītāki, tur tātad ceļi ir slideni. Diena šodien būs mākoņaina, arī pa laikam gaidāmas lietus daudz vietu Latvijā. Valsts austrumos lietum var pievienoties arī slaps sniegs. Šajā rītā gaisa temperatūra jau daudz vietu pakāpusies virs 0 grādiem un maksimālā gaisa temperatūra dienas laikā sasniegs plus 2, plus 5 grādus. Vēja brāzmas sasniegs 15 līdz 19 metrus sekundē un vējš pūtīs no dienvidiem dienvidrietumiem. Stiprākās brāzmas gaidāmas piekrastes reģionos. Arī Rīgā ik pa laikam gaidāmas lietus, debesis pārsvarā aizklās mākoņu un gaisa temperatūra šodien galvaspilsētā kā no rīta, tā arī dienas laikā un vakarā svārstīsies ap plus 3 grādiem. Turpmākajās dienās ciklona ietekmi vēl aizvien jutīsim, jo debesis būs pārsvarā mākoņainas, daudz viet sagaidīsim arī nokrišņus. Trešdien jaunu un plaša nokrišņu zona sāk šķērsot Latviju, atnesot lietu un sniegu. Braukšanas apstākļus tas, protams, atkal sarežģīs. Gaisa temperatūra trešdienas naktī būs 0 plus 2 grādi, augstāks valsts austrumos, bet dienā termometrs tabiņš pakāpsies līdz plus 1 plus 5 grādiem un atkal vēja brāzmas pastiprināsies līdz 15-19. Metriem sekundē. Ceturtdien jau nedaudz vēsāks, naktī 0, plus 2 grādi, dienā 1, plus 1, plus 3 grādi. Un prognozes liecina, ka jau nedēļas izskaņā Latvijā atkal atgriezīsies sals. Nakts stundās gaisa temperatūra pazemināsies līdz 0, mīnus 8 grādiem. Dienu laikā Latvijas austrumos tā būs 0, mīnus 5 grādi, bet rietumos piekrastē temperatūra svārstīsies ap plus 2 grādiem. Un prognozes liecina, ka līdz ar šo te atkusni un bagātīgo nokrišņu daudzumu valsts rietumu un centrālās daļas upēs strauji celsies ūdens līmenis. Bet vēl īs arī par to, kādi laikapstākļi tad ir gaidām Eiropas lielākajās pilsētās. Eiropas dienvidos laikapstākļus nosaka anticiklons, līdz ar to tur laiks ir sausāks un saulaināks, temperatūra ap plus 11 plus 14 grādiem, Lisabonā gaisa iesils pat līdz plus 17 grādiem. Bet Eiropas rietumos laikapstākļus nosaka aktīvi un spēcīgi ciklonu, tur laiks vējains un nokrišņiem bagāts, temperatūra ap plus 9 plus 14 grādiem. Silts laiks arī Eiropas ziemeļos, tur temperatūra ap plus 2 plus 5 grādiem. Šobrīd tas viss un vārds atkal kolēģiem.